Mēs neesam liela valsts. 1,9 miljoni. Mūsu valsts vēsture bijusi sarežģīta, un 100 gadu laikā visādi ir gājis. Citam vieglāk, citam grūtāk, citi dodas laimi meklēt svešās zemēs. Daudzi paliek tepat un iesakņojas. Šis būs stāsts par savējiem, par vienkāršiem cilvēkiem, tādiem kā es un tu. Šis būs stāsts par cilvēkiem, kuri iesakņojušies Latvijā, par spīti dažādām nebūšanām un satricinājumiem. Latvija ir iespēja zeme. Mīlu Latviju, mīlēšu vienmēr līdz kaplāju. Man tas te ir mājas. Man patīk dejot tautiskās dejas. Tev var veidot karjeru, strādāt darbu, kas patīk, un gal galā veidot arī ģimeni. Ikdiena sākas jau pus astoņos no rīta vismaz. Ceļamies, sataisamies uz dārziņa bērnu saizvedu. Pati brauc uz veikalu strādāt. Pabeidz augstskolu Latvijas universitāti, pieteicās bērni, tad pēc dekrēta atvainājuma sāku domāt, ko darīt. Iestājos bezdarbniekos, piedāvāju iespēju strādāt tā kā iet. Bija atbalsta programma, atmaksāja pusi no algas un vēl ceļu pirmos mēnešus. Tā es ar sāku strādāt šeit pa veikala vadītāju. Viņi likvidējās un es vienkārši pa jaunu sākām to biznesu. Man palīdzēja valsts un tas ir apsveicami, kad ir tādas iespējas un piedāvā iespējas. Piedāvāt ir viens, bet ir citi cilvēki nevēlas izmantot. Nu, piespies nevienu nevar. Nu, lieliskā meitenē. Nu, ko var? Viņa visus mūs aprūpē un gādā par mums. Nu, forši, nu. Pašai patīk arī tāpat pucēties un nu, jaunas apģērbas nevienmēr var atļauties tiešām labu firmu. Un tā kaut kā iepatīkās un tāda doma. Bija pavīdē iespēja, un tad arī radās biznesa ideja tāda. Kurpītes un vīram bīkses un uz darbu un bezrocikādu vai kurtku, viss darbās. Ir dzījas, ir bērnu, zeķu bīkses, visu ko var lūkīt. Ļoti labs veikals, pārdevējas vispār foršas. Ir ka preču pievedums, tad citi pat pa 100 eiro arī astāja. Un tas apēk visai ģimenei, viņi saka, ka nu, nekad tā patīk lētu nekur nedabūtu. Igauņiem ļoti patīk braukt iepirties, un tāda ir jau konkrēta auditorija izveidusies, kas tiešām ir regulāri pie mums braukt katru nedēļas nogali. Tā kā es te rastota pakupāju, hoķi nemnožka, no pakupāju visiek tā. 2,5 gadi tomēr veikala mums ir kaut ko jau nopelnam. Pāris sanāk, un bērnus arī uzturēt sanāk. Šodien notiek trāpenes dubļu reids. Tā kā orientēšanās pa dubļiem. Pa dubļiem sāku braukt 3 gadus atpakaļ. Jaunībā pabraucu brāli, pamēģināju. Īsti ātrums neizrāva. Draugs kādreiz brauca arī dubļos. Un pierunāja mūs pamēģināt meitenes. Pabraucām vienreiz un iepatikās ļoti. Un tā mēs jau nu, cenšamies un braucam, jo tas ļoti, ļoti aizrauj. Atpūsties pēc darba dienām smagajām, grūtajām, varbūt tāda atslodze, atpūta. Spā maskas pa brīvu, dubļi. Citi maksā par to naudu, mēs pa brīvu to dabūjam. Pirmoreiz pamēģināju braukt, es 7 gados man brālis iedeva pa lentotu trasi pabraukt, kur mums kādreiz bija rallija trasīta tāda. Un tad man īsti neiepatīkās, un tad es piekāpu tikai pēc 10 gadiem atkal pie stūras. Šī ir daļa manas ģimenes, šīs ir manas meitas, šis ir mans tēvs, tas ir mans brālis ar savu sievu un tie viņa bērni.
Nu, cenšamies vismaz reizi nedēļā tikties. Vai kā sanāk, kāds laiks. Ja vasarā jau biežāk, kā cik vien var teikt, cenšamies kopā atpūsties, lai bērni draudzīgi kā brālis un māsa aug mazie. Šī ir manas dzimtās mājas. Un šeit šī ir mana īstā Latvija. Kopš atceros sevi no dzimšanas, ne, cik no es atceros, tad vienmēr ir Gaujmala bijusi mana mīļākā vieta. Kur atpūsties, atslēgties no, un pabūt vienotnē domās savās arī. Man ļoti patīk Latvija, lai vai kā, bet man ļoti patīk. Un es neesmu gatava pamest savas mājas, savu dzimteni, un tiešām nē. Tagad vēl bērni, tad es 100% saku, pat visi 200% nepamatīšu. Отмахивай руку, не надо уже. Ручки собрал. Вот это все пилнинги, хобби, я. Даже из своего науда шейт лейку. Ну, я стою, что я тренирую не только в боксу. Pēc mani uzskata ir, nav tā kā latvieši, krievi, latgoliši, nezinu, baltkrievi. Mēs esam tauta, un mums jābūt tautai, jā. Mēs esam latviešu tauta. Vajag tā kā salikties kopā, jā, un iet uz priekšu, uz lielākiem mērķiem. Mēs startējam Latvijas izlasē, mēs visu laiku tā kā parādām, ka mēs esam Latvijā. Marijas Briedis, tas ir izcils sportis, jā. Un tāpat mēs arī mēģinām parādīt, ka mēs esam tieši latvieši. No sporta tieši tas viss tā kā varbūt sākās, ja? Biznesa domāšana un tā tā. Mans treneris arī tā kā man iemācīja ne tikai aizsargties ringa, bet arī pareizi domāt dzīvē, kas ir labi, kas ir slikti. Oficiāli no 2008. Gada esmu biju bedarbinieks un aktīvi meklēju nu, iespējas. Bija piedāvājumi braukt Rīgā, man bija piedāvājumi braukt ārzemēs, ja, bet tādā brīdī man jau bija ģimene un man gribējās vairāk palikt šeit un strādāt tieši Rezeknē. Ja. Trīs cilvēki iesākam. Ja. Pamazam sākumā pieņemt studentus, praktiku un tā tālāk, iemācīt viņus tieši tam tehnoloģijam, ar ko mēs strādājam. Šobrīd mēs tā kā izveidojuši jau dažādus uzņēmumus, nav tikai viens uzņēmums. Šobrīd ir ap 50 cilvēkiem. Varam šobrīd pacelt jebkura līmeņa projektu. Mēs tā kā digitalizējam visus procesus, lai būtu klientam pēc iespējas mazāk darbības tieši ar papīriem, ar zvaniem, ar atgadinājumiem un tam līdzīgām lietām. Izvedojam sistēmas tāda veida, lai uzņēmuma vadībai būtu ātri paskatāms darbības procesu, kas notiek konkrētajā vide, konkrētajā punkta, konkrētajā darbība vai projekta, kas notiek ar to projektu, kura stadē. Mums ir tāda mērķis, no mērķis vēlme attīstīt arī tā kā partneru uzņēmumu, ja, kur jebkurš darbinieks varētu kļūt par partneri un biznesa vadītāju, nu, jebkura vilziena, kur viņam pašam patiek. Un mēģinām radīt tādu uzņēmumu, kur nu, cilvēkam arī patiek strādāt, un, protams, tā kā ir gribēšana attīstīties tālāk. Distanciju, dzeržu distanciju. Distanciju. Nakravai. Nakručuju koku. Tāpat arī ringa, tāpat arī biznesa. Tu nevarēsi uzvarēt bez komandas. Tev jābūt komandai. Tie, kuri tevi visu atbalsta, visu laiku atbalsta un tā tālāk. Pjatki netrāvai! Kop smiena! Kāpēc es sportēju un kāpēc es trenēju? Man ļoti patīk strādāt ar cilvēkiem, iemācīt cilvēku uzvadību, psiholoģisku pusi, ja? Kā viņš varētu reaģēt uz vienu un otru notikumu. Tā kā, nu, varbūt dažreiz drusku manipulēt, ja? Bet
Nē, no tāda vizna, ka manipulēšana un tā kā dabūšu kaut ko priekš sevi, bet tā, lai viņš iemācītos tālāk pareizi domāt, pareizi atri pieņemt lēmumu, gan arī tā kā dzīve, gan arī darba varētu būt, gan arī varētu būt biznes. Patīk Latvijam un patīk Rēzekne. Es brauku daudz, kur pa šiem gadiem es ļoti daudz, kur esmu bijis. Bet Rēzekne, tā ir nu, tā kā mana dzimta vieta, jā, un tad šeit es arī gribu tā kā attīstīt to reģionu. Jā, mēs šobrīd jau atvaram filiāli Daugavpilī. Mēs plānojam atvērt filiāli Rīga. Mēs plānojam atvērt filiāli arī daudz vairākas citās valstās, jā. Bet centrāli mēs atradzīsimies Rēzekni. Es man kaut kā ļoti patīk tas, ka vienkārši, nu, kā latviešu sabiedrība, man kaut kā īpaši, nu, latvieši ir tādi konservatīvi cilvēki, bet man kaut kā ļoti patīk konektēties viņiem pašiem. Kaut kas Latvijā ir tāds, kas tiešām piesaist un gribas arī palikt viņā. Nu, bez draugiem jau dzīve jau nav iespējama, draugiem tas pats svarīgākais ir. Mums tāda ļoti īpatnē sistēma vispār ar visiem mūsu draugiem ir tā, ka mēs satiekamies reāli pilnīgi katru dienu. Nav gandrīz dienas, ka mēs nesatiktos ar kādu. Mēs esam diezgan liela draugu grupa, kur sastāv plus minus 9-10 cilvēkiem, ļoti tuviem 9-10 cilvēkiem. Piekdiena, sestdiena, svētdiena, tajā mēs tā visi sākam kopumā, vai kaut kur aizbraucam, vai tas būtu kaut kur tālāk, uz lauku pusi, vai arī par Rīgu vienkārši. Strādājos ADI kartēs, Ogrē. Sanāk pavadīju diezgan daudz laika šeit, no pus 9 līdz 5. Sanāk visas 5 darba dienas. Diezgan bieži sanāk rokāt pie klientiem, tā kā nedēļa izgan atpaiet. Čau! Pēc abu skolu pabeigšanas kaut kas vienkārši gribējās pamēģināt strādāt. Negribējās vairāk uz to brīdi tālāk mācīties, jo tik daudz gadu jau tika nomācīt pēc kārtas, gribējās pastrādāt. Draugs ieteica aiziet uz Nodarbības valsts aģentūru. Viņiem esot tur tēvs vai arī tur ir diezgan labi iekārtojies darbā tieši ar viņiem ejot. Un pazvanīja viņiem, sarunāja tikšanos, aizbraucu pie viņiem, bija apmēram varbūt stundu pie viņiem. Viss jau bija sakārtos, tieši tajā brīdī parādījies tāds projekts tieši priekš jauniešiem, kur mēģina iekārtot jauniešu pēc skolas reiz tieši kādā darba vietā. Tikšanās, aizbraucu mājās un apmēram pēc stundas jau arī man zvana, saka, ir jau sarunāta tikšanās uz darba interviju tieši šeit arī. Nākšajā dienā jau atbraucu uz darba interviju un tie paši dienā arī mani pieņēma jau. Mēs veidojam plastikāta kartes, kuras izmanto klienti vai nu kā dāvanu kartes vai kā lojalitātes kartes, caurlaides. Principā visa veida kartes, kas atrodas maka, lielākā daļa ir veidotas tieši pie mums Ogrē. Šeit es esmu tehniskais speciālists uz vietas arī. Atbildu par visām iekārtām, kuras mums ir pašā ražotnē un mazajām iekārtām augšā personalizācijas iekārtās. Principā arī nodarbojos ar visu klientu apkalpošanu. Man īstenībā patīk tas, ko es daru, jo nav tā, ka katru dienu es darīšu vienu un to pašu. Kaut kā ļoti nepatīk vienmuļš darbs. Man jāpārzina izsiekārts, jāzina, kā viņi strādā, jāmāk, visām arī strādāt beigās ir un kā viņi salabotu arī. Pie šīs iekārts tā ļoti tāda cimperlīga iekārta, ļoti daudz lietas, par kurām ir jāuzmanās. Ļoti vērīgam jābūt visiem datu sagatavošanu, ievietošanu un pašu apdruku. Jāpaliecinās, vai tiešām visi pareizi, jo kolīdzes tiek palaista, viņš drukā visas tā ļoti lielā ātrumā. Ļoti patīk tādiem cilvēkiem, kuriem strādāju, protams. Tas arī palīdz visā tajā laikā, kad darbs neapnīk un nav garlaicīgi, kad diena, kad diena apnāc un tāds, ko līdz apnāc, arī grib doties mājās. Nav tā, ka cilvēku darbā, kas šeit strādā, man ļoti patīk. Jā, uzreiz pašam interesantāk tajā brīdī.
Nu, it kā jau grūti teikt, ko es darīšu pēc 10 gadiem, bet, nu... Principā skatos tādām augstām lietām, tēmēju augst. Nu, mums jau tur draugiem visu kādu plānu arī tur parādās. Iksmā gribētos vairākus tādu uzņēmējdarbību aiziet beigās. Pēc tam jau noteikti jau jāstākās uz ģimenes dzīvi, jo tur meklē... Skatos to periodu apmēram 30 gadiem, tas, kad jau ap to vēl laiku jau varētu būt, nu... Jau tādu ģimenes dzīvi vairāk aizsāktos. Divi bērni, tas, manuprāt, ideālais variants. Viens tā bija pamaz, trīs jau tā liekas jau bariņš, bet nu divi liekas tas ideālais. Es īstenībā redzu sevi tiešām Latvijā. Man tāds ātrums visu laiku, visu dzīvi bijis. Ja jāizaudzina 4 bērni bija un viss bija jāpaspēj, tad tas temps vienkārši tāds izveidojās. Viss bija jāpaspēj. Un ja es kādu dienu nav man ko darīt, es jūtos slikti. Bet, nu, tiešām es jūtos labi, tad, kad es esmu kustībā, ka man ir ko darīt, tas ir pats labākais. Nu, cepsim pīrāgus, ko, Kriksi? Tā mums tā īstenībā arī visos svētkos notiek. Šitas te ir viss neizbēgams faktors. Visi cep pīrāgus. Audzinam jauno paudzi mācam, lai mājās māk izcept pīrāgus. Nu, Kriksīt, nāču liekam virsū. Liekam gaļiņu. Šitā. O, te, nu, un šitā te. Un spiedziet ap pirkstiņu. Nu, ap pirkstiņu. Vot šitā, jā. Tev tā kā pelmenis iznāca. Katram savs rokraksts, Mairiņai tādi apaļi ir, kā kuram. Nu, kas tad tev tur sanāca? Ui, pa daudz gaļa iekšā, nu, šitā te, jā, šitā, vā, un aizpied ciet, un tagad jāapved riņķi šitā, un jāizveido pīrādziņš. Nu, sanāca? Sanāca? Jā. Nu, redz, ka sanāca. Kriksi, nēd! Viņš ād mīkuļu gaļu. Tāda gaļa. Līgo svētkos un jaunā gadā visi sabrauc laicīgi, un tad mani visi lielie palīgi, jo ēdā ir daudz. Mēs kopā gandrīz 20 sanākam. Tad ir jācep visiem pīrādziņi. Es esmu mairažotājs, jau šogad man paliks 5 gadi. 31. jūlijā būs 5 gadi manam mairožošanas uzņēmumam. Un es cepu tortes uz pasūtījumiem un cepu arī cepumus priekš kooperatīvu Kuldīgas labumu veikaliņu. Mani cepumi gan bijuši Hans dienās, kooperatīvs ir braucis piedalījies Hans dienās gan Vācijā un Berlīnas zaļajā nedēļā arī ir piedalījušies un Rīga fūdā piedalās un Rīga fūdā arī man vien cepumi, Rīgas dzerveņu cepumi guva atzinību 2014. Gadā. Katrs cepumiņš ir jāuzliek, katrs ir jāapsmērē, un tas ir ļoti liels darbietilpīgs process. Un tagad jau jaunie cilvēki ir vien mazāk grib mājās kaut ko darīt, un tāpēc arī varbūt izvēlās šos te mājās cepti cepumi. Man arī uz etiķetes tā ir rakstīts mājās cepti cepumi. Pa mājražotāju kļūtu tā, kad es 2011. Gadā pazaudēju darbu, dēļ to, kad iepriekšēju uzņēmumu pārdevu un kļuvu par bezdarbnieku. Un tad es izmantoju no NVA pilnīgi viss, ko man sniedz, viss kursus apmeklēju, gan uzņēmēju darbību, gan grāmatvedību, gan galvenais bija konditoru kurs, jo es zināju, ka es to darīšu, jo tas bija mans hobijs, viss man dzīve, un es zināju, ka es to gribu darīt. Iepriekš man nebija konditora izglītība. Patreiz esam tagad ar vīru divatā palikuši mājā, tādēļ arī varu nodarboties ar savu hobiju un darbiņu. Man ir 4 pieauguši bērni jau tagad, un mazbērni ir 8, tā kā tas jau ļoti liels prieks par to. Prieks par to, ka viņi ir Latvijā un ka viņi ir arī savus zemes patrioti. Nu, viņi... Lai kā iet, arī neiet viegli, bet tomēr viņi grib dzīvot šeit. Šodien cepu zemeņu tortīti mazai Hildiņai, meitenītei 2 gadi.
ir dienas, kad nav neviena kūka jācep, un ir dienas, kad ir 5-6 jācep. Ir sevišķi nedēļas nogals, tad ir visvairāk darba. Kūku recepts ir, nu, ir dažādi. Ir tās tradicionālās no vecām pavārgrāmatām, no manas vecās mammas, no manas mammas. Ir arī modernās, tagad arī ir daudz grāmatas pieejams, un tāpat internets ir, kur var smelties, var uzlabot tās recepts, un pats piedomā kaut ko klāt, pamaina, jā, lai būtu interesantāk un tā. Ja man būtu jāuztur ģimeni, tad būtu diezgan grūti, bet, nu, priekš sevis, jā, es varu nopelnīt. Es esmu savas valsts patriots, es nekur negribu braukt, es nekad nebraukt. Es vienalga darītu kādu darbu, bet es nekad nebraukt uz ārzemēm, nekad. Tas ir ģimene, tas ir pazīstamie cilvēki, tu esi šeit ieaudzis ar visām saknēm. Es nevaru iedomāties, ka man būtu jādzīvo kaut kur svešatnē. Jācer, ka Hildiņai patiks ar diviem taurenīšiem. Vispirms aizbrauksim pie Martas, aizvedīsim Hildiņai kūku un tad brauksim uz veikalu. Aizvedīsim cepumus. Ar diviem taurenīšiem. Vai dieniņ, kā vasēs. Es tev atvedu šodien, tev bija beigušies tie ar riekstiņiem, jā, bezēt cepumiņu. Un tad vēl lavandiņu, bišķiņu un riekst dzērveņu cepumiņus. Tavā gavi dienā jauka priecīgā, visi tavi draudi tevi sveicinā. Vēlam, lai tu protu spētu gudrību, un lai saglabātu tīru sirsniju. Un tā mēs iesakņojamies. Savā valstī, savā dzimtenē, tā ir mūsu Latvija. Citi ātrāk, citi vēlāk te atrod savu laimi. Cits tiek galā pats, citam palīdz draugi un radi, citiem talkā nāk valsts. Šis bija stāsts par cilvēkiem, kuri iesakņojušies uz palikšanu. Par cilvēkiem ar stiprām saknēm. Kāds savus saknes sācis dzīt pavisam nesen, cits jau tās Latvijā dzen 30 gadus, bet kāds cits iesakņojies jau vairāk nekā 60 gadus. Mēs esam tik dažādi, bet mēs visi iesakņojamies. Mēs nevarētu iedomāties neko labāk nekā šeit, savā zemē, dzimtenē. Latvijā forši dzīvo šeit, nav zemestrīces, nav vulkānu, šeit ir fantastiska daba. Es esmu ļoti daudz braukājis, bet, kad atgriežos Latvijā, man tek asars. Es zinu, ka es esmu mājās. Kāpēc braukt uz ārzemēm, ja viss nepieciešamais mums ir uz vietas Latvijā? Es redzu potenciāls vai izaugsmai savā dzimtenē. Latviju nevēlos pamest, jo šeit ir mana ģimene, dzimtās mājas, mani draugi, skaistā Latvijas daba, un es vēlos, lai mani bērni uzaugtu Latvijā. Man ir svarīgi, lai ģimene paliek tur, kur piedzīme. Mēs attīstām gan uzņēmumu, gan vīdi, lai šeit būtu ko darīt mūsu bērniem. Man ir 4 bērni un 8 maz bērni pagaidām, varbūt vēl būs. Un līdz ar to man ir svarīgi redzēt, kā izaug mani maz bērni, kā strādā un mani bērni šeit. Un man tēvs vēl šeit ir arī. Un tas man ir ļoti svarīgi, būt kopā ar viņiem.